Lai pievērstu sabiedrības uzmanību arvien pieaugošajiem telefonu krāpšanas riskiem, jūlijā tiek rīkota informatīva kampaņa, kam dos nosaukums Metnost. Tās mērķis ir palīdzēt iedzīvotājiem, īpašu uzmanību pievēršot senioru auditorijai, apbruņoties ar zināšanām un saglabāt pārliecību, lai izvairītos no nokļūšanas telefonu krāpnieku lamatās. Uz sarunu turpmākajās minūtēs mums pievienojas Finanšu nozares asociācijas padomnieks Armands Onzuls. Labrīt. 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 Nu, protams, ka telefonu krāpnieku lamatas nav nekāds jaunums, bet skaidrs, ka tas ir ļoti aktuāls temats. Ieskicējiet arī to kopainu, kā izskatās gada pirmie mēneši ar jaunākajiem datiem tieši par telefonu krāpšanas gadījumiem mūsu valstī. Nu, jā, pirmajām kārtām jāsaka, mēs kopumā kā sabiedrība kļūstam ar vien viedāki, kļūstam par viedpircējiem, kā saka, jo ar vien lielākas statistikas dati rāda, ka mēs izmantojam digitālos rīkus, izmantojam bezskaidrus naudas norēķinus, un izmantojam arī kurjeru pakalpojumus, piegādes, jo tas ir ērti un ātri un patīkami. Bet no tā nesnauž arī telefonu krāpnieki, un viņi izmanto šīs metodas sazināties ar saviem potenciāliem upuriem, gan ar telefonu zvaniem, gan ar īziņām. Un tā, kas ir tā negatīvā tendence, ko mēs ievērojam, ka pēdējo 3 gadu laikā nu, šis rādītājs pieaug. Ja mēs runājam, teiksim, 22. Gadā, tie ir bijuši kādi 300 gadījumi, 350 gadījumi mēnesī, tad iepriekšējā gadā tas jau tuvojās 700, bet šogad jau mēs novērojam, ka tie ir apmēram 1000 gadījumi mēnesī vidēji, kad sazvanās ar potenciālo upuri un uzsāk sarunu. Tātad tie ir atsevišķi 1000 gadījumi mēnesī, bet ja mēs runājam par naudas summām, kā tad tas realizējas, cik daudz izdodas izkrāpt no iedzīvotājiem? Nu, līdzīgi kā ar to gadījumu skaitu arī naudas summas pieaug. Ja mēs atkal skatāmies iepriekšējā gada sacīkstes rādītājus, tad tieši telefonu krāpšanās bija izkrāpta apmēram 8 miljoni eiro, bet šogad jau pirmajos 5 mēnešos tie jau ir 5 miljoni, līdz ar to mēs paredzam, ka līdz gada beigām mēs apsaiksim iepriekšējo gadu. Nu, ārkārtīgi milzīgi, ja šeit radītāji riska grupa seniori? To starp, jā. Bet kā jūs teikt, kādai, nu, ko tā vispār var secināt, kādai iedzīvotāji joprojām uzķers uz šādām krāpnieku lamatām? Nu, pirmkārt, mēs veicām arī SKDS pētījumu, lai saprastu, kāda tad ir tā vidējā temperatūra dažādās sabiedrības grupās, to arī senioru grupā. Tas, ko mēs sapratām, ir, ka ļoti daudz seniori joprojām saņem šīs krāpnieciskās gan izziņas, gan telefonu zvanus. Bet paralēli tam, nu, mēs esam, protams, zinoši, bet mēs esam arī ļoti pašpārliecināti. Un viena no statistikas rādītājiem, ko sniedz respondenti, ir, ka viņi 87% spētu atpazīt krāpniekus un tā kā neuzķerties uz viņiem. Tas ir tā kā ļoti patīkams rādītājs, bet 1% arī norādīja, ka viņi jau ir uzķērušies uz krāpniekiem. Un ja mēs nu, kā padomājam, 1% nav daudz, bet ja mēs salīdzinām uzreiz ar visu to iedzīvotāju grupu, tad tomēr tie potenciāli ir 1000 krāpniekiem, kas varētu nu, vēl krist slazdos. Bet par krāpniekiem runājot, vai ir izprasts, kas varētu būt tā viņu mērķa auditorija, vai tiešām tie ir seniori, jo no viens puses tā kā liekas, ka varbūt tur tie ienākumi, tas naudas daudzums, ko izkrāpt iespējams, varētu nebūt tik liels, savukārt tie, kuri turīgāki, iespējams varētu būt nu, medīpratīgāki un varbūt varētu ātrāk atpazīt. Vai ir zināms par šīm riska grupām, kas ir tad, tātad krāpniekiem? Jā, krāpniekiem parasti nav tendence, ka viņi mēģina ļoti tēmēt. Tas ir ļoti atsevišķos gadījumos, īpaši, kas saicīts ar uzņēmumu krāpšanu, tur viņi veic izpētes un jau zina konkrēti, ko viņi grib izdarīt. Attiecībā uz pārējo sabiedrības grupu viņi mēģina tēmēt ļoti plaši un tad vienkārši skatīties, kas jau ir uzķēries. Un no tām grupām, kas vairāk uzķerās, arī ir senioru grupa. Bet tās lielās summas ir skaidrojums arī tādēļ, ka nu, pirmkārt seniori ir ļoti uzticīgi, viņi ja kāds zvana un stājās priekšā kā valsts policijas darbinieks vai bankas darbinieks, seniori uzticās šādam cilvēkam, tā ir viena lieta, un otra lieta, kāpēc tās summas ir tik lielas, viņiem arī ir lielāka uzkrājuma, tādēļ tā sanāk. Kas ir tie pirmie sarkanie karogi, nu, kas varētu liecināt, ka visticamāk jūs ir sazvanījis telefonu krāpnieks, nu, kurā brīdī tad tiešām ir jāmet nost telefons, ko aicina arī šī kampaņa? Nu, droši vien parasti jau valsts policijas darbinieki nezvanīs pa telefonu, nestādīsies priekšā, ka viņi izmeklē kādu noziedzīgo nodarījumu vai kādu negodprātīgu darbus bankas darbinieku. Viņi noteikti nesūtīs savas apliecības arī izmantojot saziņas platformu WhatsApp. Tas ir pirmais sarkanais karoks. Otrais parasti ir saistīts ar to, ka jūsu finanšu līdzekļi nav drošībā. Jums ir jārīkojās ātri, steidzami. Un tāds pēdējais pavisam sarkanais karoks ir, ka aicina jums izņemt ārā skaidru naudu no bankomāta un nodot kādai uzticības personai.
Ja nu tomēr ir gadījies krist krāpnieku nagos, ko jūs ieteiktu, kāda ir tā rīcības plāns, kā tālāk rīkoties? Vai ir iespējams vispār savus līdzekļus atgūt un kas jādara? Ja tomēr jau ir gadījies iekrist, pirmais rīcības plāns ir sazināt ar savu banku, jo tas ir iespējams vēl potenciāli, ka šos naudas līdzekļus būtu iespējams saglabāt, vai nu vēl banka pats spētu apturēt šo maksājumu, vai arī banka būtu iespējams sazināties jau ar maksājumu iestādi, kas ir saņēmusi jau šos naudas līdzekļus, jo viņi aizceļo ļoti ātri. Tagad zibmaksājumi ir pieejami jau praktiski drīzumā visā Eiropā, un tā nauda aizceļo 10 sekundēs zibenīgi ātri. Bet otrais solis ir informēt arī valsts policiju, jo tomēr valsts policija, lai arī varbūt mēdz būt gadījumi vai šķist, ka tas ir viss bezcerīgi, bet saliekot mazos puzles gabaliņus vienu pa vienam, veidojās lielāka bilde un iespējams arī izciet kādas lielākas organizētas grupas. Tad ar banku jāsazinās ir tiešām pēc iespējas ātrāk, bet tāpat tas negarantē šo līdzekļu atgūšanu, jo, kā jau jūs arī minējāt, tātad šī gada pirmajos 5 mēnešos vairāk nekā 5 miljoni, saprot, jau ir izkrāpti, tātad nu, visticamāk šo naudu neatgūs. Diemžēl visticamāk nē. Bet nu jāvērš noteikti šajās tiesības sargājušās iestādēs tāpat ir. Izstāstiet, kādas tad aktivitātes šajā informatīvajā kampaņā jūlija mēnesī ir gaidāmas? Mēs mēģināsim būt skaļi un uztveram un pieejami un viegli, vienkāršā valodā saprotami visām iedzīvotāju grupām, bet tieši arī senioru grupām. Esam veidojuši video materiālus, video klipiņus, īsus, saprotamus, nedaudz ar humoru pieskaņu, kurā mēs tā kā rādam šīs tipiskākās situācijas, kādas tad ar krāpniekiem notiek. Vai tās ir saņemtie telefonu zvani, vai saņemta īziņa, vai kāds kurier pakalpojums norisināsies. Tāpat mēs arī veidojam drukātos materiālus, kurus mēs izsūtīsim gan Latvijas pašvaldībām, gan arī mēs ļoti aktīvi sadarbojamies ar Rīgas aktīvo senioru aliansi RASA, kuri mums palīdz gan izplatīt materiālus, gan arī uzrunāt seniorus. Un arī mēs būsim pieejami un atradīsimies šonadēļ Cēsīs. Mums būs arī atsevišķi vietpircējs telts, kurā cilvēki būs pirmkārt iespējams uzklausīt un parunāties ar ekspertiem, kādas tad ir tās aktuālās krāpšana tendences un arī pārbaudīt savu zināšanas prātspēlē par tādiem aktuālajiem kiberdrošības un finanšu pratības jautājumiem. Tas festivāla lampa ietvaros. Jā. Nu ko, es domāju, ka arī mums katram savas pienākums ir darāms ikdienā gan saviem tuviniekiem, gan radiniekiem atgādināt un censties vismaz reiz par reizi atgādināt šos arī sarknos karogus, ko jūs minējāt, lai tiešām neuzšķertos telefonu krāpniekiem. Tieši tā, un galvenais ir atcerēties, ka citreiz laipnība neatmaksājas, un pareizākā rīcība ir nolikt klausuli, mēst to nost. Paldies par sarunu.